Viņas skaistumu nav pamanījis tikai retais, un arī tā ir tikai virspusi, jo iepazīstot viņu tuvāk, viņas dzirkstošā personība pārņem un apbur. Viņas dzīvesprieks un šarms ir kaut kas ļoti inficējošs. Labākajā šo vārdu nozīmē. Raidījumā šodien pie manas ciemos, vai drīzāk es pie viņas ciemos. Es esmu atnākusi pie Leldes Dreimanas, aktrises, dziedātājas, modeles. Ļoti kolosāls, iedvesmojošs, šarmants sievietes. Wow! Čau, Lelda! Čau, Maija, čau! Es visu dzirdēju, jā, tas tāds sveiciens šāds. Jā. Nu ko, es esmu ļoti priecīgi satikt tevi un aicināšu tevi iekšā Fon Stricka villā. Paldies apusei un es ar prieku pieņemu tavu uz aicinājumu. Dodamies! Pagājis pietiekami ilgs laiks, lai es varētu mierīgi ar savām acīm par to pat kaut vai iedomāties. Es negribu teikt, ka man ir kaut kāda tur pārslodze vai kas. Nē, es tieku ar visu galā, un es jūtu, ka man nāk tas kamols un man nāk tās āsars. Jā. Tas nozīmē, ka tava misija ir paveikta. Patiesībā viss sākās ar skaistumu konkursiem. Es jau neprasu kaut kādu atsevišķo numuru ar džakūzī, bet nu... Lelde, vai tu vari man pastāstīt, kādēļ tu mani uzņemi ciemos šeit, Fon Stricka villā? Maija, es tev varu izstāstīt. Mēs ar tevi šobrīd esam uz skatuves. Jā, mēs atrodamies vilciena vagonā, kas ir ceļā uz Petuškiem. Aha. Ir tāda vieta Krievijā. Mēs braucam no Maskavas uz Petuškiem. Jā, mēs šeit atrodamies tādēļ, ka es šeit spēlēju šo te izrādi. Un šī izrāde man ir ļoti īpaša, jo šīs izrādes režisors ir J.J. Gillingers, un šī ir pirmā viņa izrāde kopš kāda laika, teiksim tā. Ilgi gaidīta. Ilgi gaidīta, jā, jā. Un tu esi galvenajā lomā? Jā. Kā citādi? Kas ir tava pati mīļākā un īpašākā loma no visām? Mana mīļākā un īpašākā loma? Katra loma ir mīļa un īpaša, bet viss mīļa. Zini, jā, ir Semija. Semija izrādē Alvas sieviete. Joprojām nemainīgi. Es to esmu jau teikusi, bet nav pagājis pārāk ilgs laiks kopš iepriekšējās reizes, kad es to teicu. Tas joprojām tā ir. Vai tu gribi, lai es tev nedaudz pastāstu? Kādēļ? Jā. Jā, es tev izstāstīšu. Tādēļ, ka tur stāsts ir par to, kā cilvēki satiekas ar nāvi, acis pret aci, un kā viņi ar to sadzīvo. Un kā ar to tik galā? Kā tik galā ar zaudējumu? Cilvēka zaudējumu. Un šī izrāde man bija kā tāda sava veida terapija. Jo tev ir arī savā dzīvē pieredze. Jā, jā. Ir. Bet tas ir... Tāds ir dzīves cikls. Tāds ir dzīves cikls, jā. Un ir pagājis pietiekami ilgs laiks, lai es varētu... mierīgi ar savām acīm par to pat kaut vai iedomāties. Bija laiks, kad es nevarēju, bet tagad jau ir tā, ka okei. Aktieriem droši vien, ka bieži jautā vai arī citi, kas nav aktieri, aizdomājas, kā tu tik prasmīgi var izspēst tās asaras pareizajā brīdī, bet tagad es aizdomājos, kā tu vari novaldīties un neapraudāties, tad, kad nevajag. Tad, kad tu pārāk to lomu izjūti. Tieši tas ir tas, man tikko bija šeit pats šajā izrādē dziesmas laikā. Ir tā, ka, teiksim, es dziedu un es redzu, par ko es dziedu, un es esmu tur tajās vietās vai sarunājos ar kādu. Un man ir tas pantiņš, kur es sarunājos ar to kādu. Un es viņam dziedu, un es jūtu, ka man nāk tas kamols, un man nāk tās āsars.
Un es saprotu tā, bet kā tad ir dziedāt un raudāt, tas laikam īsti nevar. Ir vainu vainu. Un tad es kaut kā caur tādu tās asaras tā atpakaļ un pabeidzu šo dziesmu. Bet bieži ir skatos. Es atceros pirmajos gados, kad es mācījos akadēmijā, man šķita, ka jā, aktieris, labs aktieris ir tāds, kurš nu, uzreiz var raudāt, jo nu kā tie tik ir aktieri, viņiem jāraud. Jā. Tagad es, protams, domāju pavisam citādāk un ja tu tiešām tik ļoti emocionāli tajā visā ieeji, tad tās asaras viņas jau nāks pašas, tad drīzāk ir jādomā par to, kā tur, pat nevajag domāt, kā tu viņas arī pat apspiedīs, par tām asarām vispār nevajag domāt, vajag drīzāk par to emociju un par to, ko tu gribi pateikt. Un tad viss notiek dabiski. Jā. Tās tur baigi smējās par mani. Mēs esam modeles, mēs neēdams. Tas, ko es ieraudzīju aploksnē pret to, ko es saņēmu reāli, tas bija viens no pēdējiem pilieniem. Un tad nu, es tad tik cītīgi lietoju viņu rekurītā vakarā. Tevi iemet tādā mašīnā un tad tevi maļ. Un ir citreiz, ka tev pat mērķiecīgi kāds pat pabaksta varbūt. Pirmajā kursā, teiksim, es nebiju izteikts favorīts nevienam no pedagogiem. Lelde, es nebūšu oriģināli, bet es tev vienkārši gribu sākt ar komplimentu, jo arī manā sacīs tu esi absolūts skaistuma etalons, un tā nav pielīšana, tā tas ir. It īpaši tad, kad sanāk tevi dzirdēt vai palasīt tavas intervijas, tad tas viss tēls saliekas kopā un ir ļoti, ļoti iespaidīgs. Man, vēc, un paldies. Nu, es godārts, es mūstu. Es reāli mūstu, bet paldies. Nu, tas jau pateicoties manai mammai, tētim, omītei, opītei, visiem. Gēni, jā. Tad tu esi līdzīgāk vairāk kam? Tu zini, izrādās, ka es esmu līdzīga savai vecai mātei. Jā, jo mana mamma teica, tad, kad viņa iegāja pie tēta dzīvoklī, pirmais, ko viņa esot pamanījusi pie sienas, tādu bildi ar tādu skaistu tumšmati. Un tad viņa esot noskaidroja, pat ne vecmātei, vecmātei. Jā. Tik senas ir tās saknes, jā. Tavai dailei. Klau, bet tavu daili tu arī tādā pavisam klasiskā izpratnē, protams, arī šodien lietas lietā, kas ir ļoti labi, tur nav nekā peļam, bet tu esi arī strādājusi par modeli. Mēs varam atgriezties tajos laikos mazlietiņu atcaukt atmiņā. Jā, iekāpjam tagad šajā laika mašīnā. Atgriežamies. Uz kuru gadu mēs ceļojam? Mēs ceļojam 10 gadus atpakaļ un pat vairāk. Patiesībā viss sākās ar skaistumu konkursiem. Mani sūtīja no modeļa aģentūras pārstāvēt Latviju skaistumu konkursos. Un tur es tā kā vispār iepazinos ar tāda veida pasauli, kas un ko un kā. Un pēc tam attiecīgi arī tālāk turpinājās sadarbība ar modeļa aģentūru un viņi mani diezgan mērtiecīgi sūtīja prom no Latvijas strādāt uz ārvalstīm. Jā. Nu, kur tas padzīvojis tajā laikā? Es zinu par Franciju. Jā, par Parīzi. Kur... Būtībā es daudz kur nepadzīvoju, tāpēc, ka es ļoti ātri sapratu, ka es to tik ļoti negribu tajā visā iesaistīties un savu dzīvi saistīt ar to. Es esmu bijusi Francijā un Stambulā, respektīvi Turcijā, un tad sekoju tālāk piedāvājums braukt jau uz Savienotajām valstīm. Bet tajā gadā bija uzņemšana aktieros, un tad arī bija tā dilēma, ko darīt, un jā, paliku šeit. Tava izšķiršanos mēs zinām rezultātu tai. Jā. Tu vari mums pastāstīt mazliet arī par tām modeles ikdienas dzīves aizkulisēm? Protams, no Latvijas man aizsūtīja uz to Stambulu. Tur man bija plānots dzīvot 3 mēnešus. Tur pirmās nedēļas padzīvoju, un tas modeļa aģentūras īpašnieks teica, ļoti labi, tev būs daudz darbu šeit. Es domāju, tu šeit paliksi daudz ilgāk nekā 3 mēnešus. Tā okay. Bet es ilgāk par, 3,5 nedēļām vienkārši to visu neizturēju, tādēļ, ka tas ir tik nežēlīgi smags darbs. Tā braukāšana tajā mazajā busā, kurš ir pielādāts. Limuzīnā nevadāja? Nē, tas jau tā filmās, manuprāt. Nē, tāds mazs busiņš, mikroautobusiņš, kurā ir
pilns ar modelēm un mūs vadā pa to Stambulu. Iedomājies, tur plus 40, labi, busiņā bija kondicionieris, bet jebkurā gadījumā mēs tur viss braucam. Es un pilsēta tad... arī nav ar Rīgas attālumiem? Nav. Tādi attālumi no viena Stambulas gala uz otru, tur sastrēgumi, kamēr mēs to visu izcietām. Un es atceros, ka kādās pirmajās dienās es tikā prasu meitenēm, hei, meitenes, bet nu, cikos mums tur ir pusdienu pauze, kad mēs ejam ēst. Tās tur baigi smējās par mani, mēs esam modelis, mēs neēdam. Tā, haha, jā, jā, labs joks, modelis neēd, es zinu šito. Pēc tam es tā skatos, 3., 4., 5. dienu, tiešām nav pusdienu pauzes. Nav ieplānots. Nav ierēķināts. Tas nozīmē, ka viņi nedomā par mums kā par cilvēkiem, viņi domā par mums kā par... Robotiem. Robotiem, jā, kuri neēd. Kuri braukā no kastinga uz kastinga un tātad iegūst darbus, pelna naudu sev nedaudz. Aģentūrai vairāk. To Jā. Es arī ļoti labi vienreiz noskaidroju. Tas bija vienkārši superīgi. Man bija viena fotosesija, kaut kur to pilsētu sauca Žinģirlikuju. Tas blakus Stambulē kaut kur. Un man neviens tur nevarēja aizvest, un man skaidro, nu, Lēle, tev būs jābrauc tur ar tādu un tādu tur vilcienu uz to Žinģirlikuju. Es tā, nu, labi, jā, braukšu uz to Žinģirlikuju. Nopačējos tai fotosesijai. Man iedod naudu. Nu, tā kā aploksnē. Ok, zin kā, es braucot atpakaļ ceļā interesi pēc paskatos, nu, cik tad es reāli nopelnu. Tas, ko es ieraudzīju aploksnē pret to, ko es saņēmu reāli, tas bija viens no pēdējiem pilieniem, kas vispār man uzpilēja virsū, teiksim tā. Es sapratu, ka, ok, jūs pelnat naudu ar mums, bet klau, tad dariet vismaz to kaut cik necik godīgi. Jo neskaitīsim to, ka 25 dolāri katru dienu bija jāmaksā par šo burvīgo modeļu apartamentu. Mēs dzīvojām 5 meitenes vienā istabā, un mums vēl bija ledusskaps ievietots mūsu telpā. Jā, tāds, superērtībām. Superērtība. Es jau neprasu kaut kādu atsevišķo numuru ar džakūzī, bet nu, tāda saspiestība un viena vannas istaba, un tad tā rinda no rīta, kamēr... Tur viena vannojās, tur nezinu, cik ilgi, tās pārējās jau gaida rindā dauzās, tur es domāju, ak, šausmas, ak, šausmas. Ja drīkst tev pavaicāt, kāda ir tā proporcija tam, ko saņem modelis pret to, ko ieroju nāsīs starpnieki? Starpnieks. Nu, tur ir tā, respektīvi, ja no 100% mēs ņēmām, tad 50% saņēma tā mana aģentūra, kas bija, teiksim, tajā valstī, kurā es atrados. Ja nemaldos, 10 vai 15% tika sūtīt uz manu mātes aģentūru, kas ir šeit Latvijā. Un, nu, tad vēl plus, protams, tā dzīvošana. Kas katru dienu, kā es minēju, teiksim, tajā Stambulā. Tas tā kā no tavas algas arī tik izrēķināts. Man pašai jāapmaksā, protams, jā. Nu, tad rēķina. Nekas dišs nesanāk. Nu, zini, nebija jau arī tik traki vienkārši pret to, ko es varētu saņemt. Tad uzreiz drusciņ rokas nolaidās tā gar zemi. Jā. Piedod par manu seklumu, vērtējot tavu ārieni, bet man liekas, ka tu Turcijai varētu būt tāda ļoti saprotama. Jā. Vai ne? Pēc tā, kā tu izskaties. Kā tu sajūti to, kā viņi tevi tur uzņēma? Un viņi kā man uzņēma ar atplastām rokām, burtiski, jo es biju aizbraukusi un man nebija tas... Modelēm līdz vienmēr ir tas books, lookbooks. Es aizmirsu, kā viņas sauc, bet domāju, tik ilgs laiks pagājis. Portfolio. Lūk, portfolio. Un man nebija līdzi. Un tu saproti, visām viņām ir, un viņas tur tādās fotosesijā un tādas bildes. Man nekā nav, es vienkārši tāda meitenīte no Latvijas. Bet viņa kaut kā man uzreiz ieraudzīja un vienmēr tā kā pirmo paaicināja. Vienmēr tur tās testa bildes, paskatās, kā tu kameras priekšā dzīvo. Un jā. Accept. Jā. Respektīvi, tā viņi man uzņēma, labi viņi man uzņēma. Es fotografējos viņiem ne tikai tur žurnāliem un tur katalogiem un vēl viskaut kam. Viņi man ņēma arī filmēties reklāmām. Un tālāk stāsts ar Turciju nebeidzās. Tad, kad es mācījos aktieros, mani pat uzaicināja filmēties
turku filmā. Man bija loma, saproti, iedomājies, man bija loma. Un tā filma bija ļoti, ļoti veiksmīga. Tā bija ar diviem, vieniem no populārākajiem turku aktieriem. Nu, tāda ļoti, ļoti, es nezinu, vai mākslinieces kvalitatīva, iespējams, nē, bet tīri tā... Skaļa. Skaļa filma, jā. Leldi, turku filma, tas izklausās, nu, zinot, cik tur ir desmitiem miljoni iedzīvotāji. Jo. Izklausās tiešām kaut kas iespaidīgs, bet vai to var izdarīt, nezinot, turku valodu? Stambulā, vai viņi dublē? Ja nemaldos, bija 18 miljoni. Jā, un visā Turcijā 94. Jā, aptuveni. Apmēram. Mm-hmm. Cik nu viņi paši spēja apzināt? Jā, bet par to valodu, nu kā vienkārši paveicās, ka filmas stāsts bija par turku puisi, kurš iemīlās latviešu meitenē. Latvietē. Jā, latvietē. Kāda sagadīšanās? Un kā tas viss? Kur tas palika? Tas viss palika tajā, ka filma piedzīvoja veiksmi, un viņi pēc diviem gadiem uzņēma otro daļu. Aha. jā. Bet tur tu arī piedalījies? Jā, es tur piedalījos, un jā. Specifiski, jā. Bet, nu, tāds sižets. Bet es to atcerēšos ar viss tiešām skaistākajām atmiņām, un man negribējās braukt prom no Turcijas itin nemaz, un ja salīdzina manu aktrisi, nu kaut gan kāpēc es daru šādi, es tiešām tur jau biju kā aktrise, un salīdzinot manu aktrises dzīvi Turcijā ar manu modeles dzīvi Turcijā, tur nav ko salīdzināt, dzīvojām mēs, nu tagad jau sāksies lielīšanās, bet nu tā vienkārši bija, dzīvojām 5 zvaigžņu viesnīcā. Stambulas centrā. Vai mums bija jāmaksā par viesnīcu? Nē. Vai mums deva kabatas naudu? Jā. Vai mums maksāja burvīgu honorāru par to, ka mēs filmējamies? Jā. Un tad es tā kā pagaršoju to garšu, ko tas nozīmē, un sapratu, ka jā. Pēc tam man bija vēl piedāvājumi braukt filmēties. Bet Dailes teātris mani uzņēma štatā, kas ir ļoti burvīgi. Es kļuvu par konkurēju turkus. Jā, es kļuvu par Dailes teātra štata aktrisi, un loģiski štata aktrise vairs īsti nekur nevar braukt. Tad viņi mani vēl aicināja. Es viņiem atteicu. Tagad tāds klusums no viņiem, bet nu, to tik ļoti bija grūti sevi piespiest, bet tīkārši pašdisciplīna, un pēc tam tas jau nebeidzās. Ej, kas to puiku tur spēlē? Un pasaka Leldam. Oh, wow. Tas ir kartiņas numurs, mums ir... Es esmu tikko pēc procedūras, tikko. Kā man gāja? Saki godīgi, kā man gāja šitā, jā. Kas tev šķiet tomēr saistošāk būt aktrisei kino, TV, kur mēs arī tevi zinām dažādās lomās, vai tomēr uz skatuves? Jā, redzi, šeit ir tas jautājums. Protams, ka kino aktierim ir... Es negribu nevienu īpaši izcelt to kino lietu vai to teātri mākslu, jo teātri to sinerģiju, kas ir starp aktieri un starp skatītāji, to nevar salīdzināt ne ar ko. Un pat nezinu, ar kādu naudu to var salīdzināt. Tas ir kaut tās emocijas, tas ir tās emocijas, ko mēs iegūstam. Savukārt kino ir drusciņ, kino ir tāda intīmāka lieta. Kamera pamana visu un katru mazāko mili domas niansīti. Protams, tas var runāt par to, ka jā, ja tev neizdodas viens dublis, tu vari atkārtot. Teātrī tas pirmreizīgums. Man abas lietas patīk. Abas šīs te jomas. Ir forši, ka nav jāizvēlas, vai ne? Un tu vari arī darīt gan vienu, gan otru, gan arī trešo. Jā. Un televīzija? Televīzija arī ir forša lieta. Televīzija man ļoti patīk, un radio galā arī. Radio arī. Tu esi mana kolēģa no citas radiostacijas. Tā kā māsa no citas mammas. Jā, tas ir labs salīdzinājums. Es esmu lasījusi, tu pat arī esi intervijā stāstījusi, ka tava kursa vadītāja Ežvertiņas kundze ir izteikusies diezgan atklāti. Savā ziņā varbūt nepārāk glaimojoši.
No vienas puses jā, bet no otras ne īpaši, ka tevi viņa esot izraudzījusies savam kursam pirmām kārtām tavu vizuālo dotumu dēļ. Kā tu pati jūties šai sakarā? Un tagad jau droši vien, ka pietiekam daudz laika ir pagājis un pieredze ir sakrāta, lai arī nostiprinātu savu pārliecību par visu pārējo, ne tikai par fizisko. Ežberciņas kundze, mūsu bargā kursa vadītāja, kura vienmēr teica to, ko domā, bez aplinkiem, tieši tā acīs. Es atceros, ka pirmajā kursā es parādīju pirmo etīdi. Un man pašai šķita, ka es nereāli labi parādīju to etīdi, nu tā, ka nereāli labi. Un man pateica, nu Lelde, nu kas tas tāds bija? Nu ko tu man te, nu kas tas, nu ko tu man ar to vispār gribēji pateikt? Un man ir rīktīgi visu kursu priekšā 10 minūtes, nevis nopēla mani, bet kā arī negluži kritizēja, bet es tā arī nesapratu, kas tas bija, bet viņi man iedeva tādu triecienu lādiņu ar to, ka kaut kas nav labi. Un tad man bija tāda aizsardzības pozīcija, es domāju, jā, ko viņi man te saka. Ko viņi vispār saprot? Ko viņi saprot? Tās ir tas, no kā mums jaunajiem aktieriem bija jātiek vaļā. To jau droši vien, ka viņi ne ar tevi vienu dara un ne jau pirmo gadu, vai ne? Protams. Rūdījums, jā. Un par to uzņemšanu, jā, bija tā, ka viņi teica, ka, nu jā, Lelde, nē, nu mēs jau tajā uzņemšanā jau nu, redzējām, jā, nu tu kā, nu tur, nezinu, izcēlies starp visiem, bet nu jā, nu mēs jau tevi tur tā uzreiz tur tā izkristalizējām, nu uzņēmām, jā, nu, bet īstenībā pateicoties Matīsas kundzei. Matīsas kundze bija tā, kas iestājās par mani un teica, ka jā, šo meiteni vajadzētu uzņemt aktieru kursā. Kā tu pati sevi atceries no tiem laikiem, cik ļoti tu esi mainījusies tagad, ja esot štata aktrisē Dailes teātrī un tomēr aktrisē ar pieredzi dažādos formātos, kā jau mēs runājām? Es atceros, ka jā, tad, kad es iestājos aktieros, es tiešām nav ko mainīties. Es biju tāda, kurai šķita, ka nu, es jau te tā pa virsiņu izpeldēšu, vai ne? Īpaši neiespringstot un īpaši neko. Nu, tā drusciņi piepūlēšos un tā. Un tad es arī pamanīju, ka pirmajā kursā, teiksim, es nebiju izteikts favorīts nevienam no pedagogiem. Bet pirmā kursa, jau tuvojoties finālam, mums bija viens tāds labs eksāmens, kurā es sevi, pati sev par pārsteigumu, ļoti labi parādīju. Un pēc tā mani novērtēja. Visi pedagogi vienkārši mani novērtēja, viņi saskatīja manī kaut kādu tādu kvalitāti, kaut kādu tādu šķautni, un viņi uzlika aci uz mani tā pastiprinātāk un deva iespēju. Man sāka dot lomas, kurās es varu sevi attīstīt. Tad es kļuvu par tādu fanātisku studenti. Es iegāju rīktīgi tajā visā aktiešu telē. Nu tā, ka rīktīgi. Un ziedoju visus savus šos te 4 gadus sevis attīstīšanai. Un es tiešām no tādu cilvēku, par kuru pasaka, ka viņš tāds viduvējs ir, tiešām es tā kā uzcīnījos līdz tam, ka mani arī varēja jau, teiksim, ievietot tur lūk starp viņiem, bet ar darbu, to var izdarīt lūk ar darbu. Man tas jautājums, man prasa, kā tev iet? Es atbildu, ļoti labi, bet nu nereāli daudz ko darīt, bet tu priecājies, un es jau arī priecājos, es neko nesaku, bet tiešām, ka nav laika to māju sakārtot. Nu nav, nu ir tāda mini kārtība, bet tā globāli tā māja ir diezgan, nu jau. Kas ir tas tavs absolūtais iztikas minimums, kas ir vajadzīgs, lai tu labi justos, lai nebūtu visu laiku tās sajūtas, ka tu kaut ko atstāji novārtā vai ka kaut kas kaut kā pietrūkst? Absolūtais iztikas minimums man ir vajadzīgs tā, ka no rīta man ir 2 stundas miera. Bet pēc piecelšanās? Pēc piecelšanās. Jā, es no rīta pamostos, man neviens nezvana. Man nav telefonā nekas jādara. Man neviens neko neprasa, man nevienam nekas nav jāatbild. Ir laiks maniem rituāliem, manām tējām, kafijām, brokastīm vai nebrokastīm pilnīgi vienalga. Es varu kaut vai staigāt vienkārši pa māju vai vienkārši sēdēt. Vienalga, kaut tā ir, tas ir tie brīži ar sevi. Tikai sev.
tas, kas ienāk prātā, to es arī daru. Un galvenais nesteidzīgi, jo pēc tam ikdienā sākās tur šito, tagad tur tā. Lāvers ritenis. Jā, visu laiku, jo jābūt tādam mobīlam. Visu laiku jāpārslēdz. Tagad bija tas, okay, tagad tā. Tēmas, es tev gribu pajautāt, cik liela nozīme ir gan modeles profesijā, kas tev ir pazīstama, gan arī aktrises profesijā skaistumam, klasiskam varbūt. Jā, tāds klasiskam piebildi. Tagad pēdējā izrāde vispār bija labs pierādījums tam, ka vienalga kā tu izskaties, jo es, teiksim, spēlēju puisi, vīrieti. Jā, man tādi mazi, melni matiņi, man tādu bārdu tur uzzīmē. Es turos, ka es mēģināju to lomas, baigi pētīju savus kolēģus, Gintu Grāveli, es riktīgi pētīju. Nu, lūk, un tad Gints Grāvelis, viņš mums ir Alfa tēviņš tāds, viņš tā staigā tā, un es tā baigi pētīju, nu, kā tā viņš kustās, un ņēmu viņu kā novērojumu, un beigās tīri tā neko sanāca. Es dzirdēju komentārus, ka cilvēki, kuri mani pazīst, mani nav atpazinu uz skatuves un prasījuši kaut kam, ej, kas to puiku tur spēlē? Un pasaka Lēldam, oh, wow. Jā. Tas nozīmē, ka tev misija ir paveikta. Nu, super, ja domāju, es par balsi tādu, laikam bija ļoti zēmu uztaisījusi. Wow, fenomenāli. Es jau nedzirdu no malas. Aktieriem ir jāaiziet daudz kam caur arī kaut vai runājot par biezo grīma kārtu, kas arī ir ikdiena. Un, kā zināms, nu, tas prasa tādu cītīgāku ādas uzmanīšanu, pieskatīšanu, kopšanu. Ko tu dari ikdienā, lai uzturētu sevi arī šajā ziņā formā? Jā, nu redz, tā kosmētika tas ir viens, jo teātris prasa ļoti daudz kosmētiku lietot. Un, protams, noteikti ir kosmētikas noņemšanas līdzekļiem, jābūt tādiem Jiftīgiem jābūt, jā, labiem. Un man ir krēmiņi katrai sejas zonai, tur actiņām, tad tur ir serums visai sejai, tad tālāk ir mitrinošāks vai barojošs krēms, nakts krēms, dienas krēms. Man nav tā, ka man ir viens krēms visai sejai. Nē, man ir sadalīts pa zonām, bet es pati pamasēju seju. Es paskatījos internetā viena sievieta, kur māca YouTube tutorials. Jā, Tur tas pilns. Es pastījos, kā viņi to dara, un es masēju savu seju. Sejas fitness. Sejas joga, tieši tā. Mm-hmm. Lūk, to es šad tad padaru arī. Tas neprasa dikti daudz laika, mm-hmm. Man liekas, daudzām rokas nolaižās, iedomājoties, nu, ka tās ir tās, nezinu, 20 minūtes dienā. Cik laika tas tev prasa? Nu, tas prasa, es atzīšos, es to uzsāku atgriežoties no Taizemes, kad man bija jāievēro pašizolāciju. Jo redz, tad gan bija daudz laika. Jā. Tas bija dūles posms. Un tad es, jā, katru dienu es to darīju. Un, protams, ja tev ir 24 stundas dienā nekas nav jādara, tad mierīgi var atvēlēt šīs 20 minūtes sejas jogai, sejas fitnesam. Tagad atkal jau, protams, es bišķi esmu palaidusies, un es to tik bieži nedaru, bet, nu, tomēr arī, es nezinu, tad, kad es uzklāju krēmu, es nezinu, viņu to kaut ko to. Bet, nu, es tur tā rūpīgi, pareizi. Jā. Tā papliķēju to seju un arī, nu, kā parunājos. Jā, sanāk arī aiziet parunāties ar kosmetologu rokām. Protams, man sanāk aiziet ar kosmetologu parunāt, un pēdējo reizi, kad viņi man satika, viņi tā, Lelda, vaiju! Nu, nevar būt. Nu, jā, es sen nebiju bijis pie viņa. Oj. Tad viņa man tā samasēja ar tādiem kociņiem, ir tāda karājeva metode. Jā. Tādiem diviem kociņiem, olīveļu, laikam viņa uzsmērē, vai vīnokauliņeļu, es nezinu, ko viņa man uzsmērē, bet var sakot kaut eļu, un tad pusstundu masēja to seju, un tad tas sejas apjoms burtiski paceļās, viss paceļās sejas. Viss tukšam piepildās. Jā. Un tad tas efekts arī ir diezgan ilgs. Pieminēju, tu man pastāstīji, ka tev brīvdiena ir sarkanajā grāmatā ierakstām. Sarkanajā grāmatā, jā. Kā tu vari tāds būt un noteikti esi tāds piedzimis? Vai tevī ir kaut kas tāds, kas tev kādreiz ir traucējis, nepaticis vai nepatīk šobrīd? Daudzām, es domāju, ka meitenēm, dāmām, skatoties uz sejām kino ekrānos vai uz skatuves, liekas, ka, nu,
tas ir kaut kas tāds nesasniedzams. Kā tu vari tāds būt, tu noteikti esi tāds piedzimis, bet nu, tomēr ir svarīgi kaut kādas konkrētas lietas ievērot dienā. Kas ir tas, bez kā noteikti tu nevarētu iztikt sejas ādas kopšanā? Sejas ādas kopšanā? Es noteikti nevarētu iztikt bez higieniskās lūpu krāsas, jo tā ir man absolūta nepieciešamība, jo tagad pat jūtu filmējoties, ka vajadzētu uzkrāsot drusiņu. Bet tā ir drīzāk dekoratīvā kosmētika. Es nevaru iztikt bez konsīlera. Un tu to klāji zem acīm? Es klāju zem acīm, tieši zem acīm, jo man no bērnības ir tumši loki. Un tur neko nevar darīt, man tādi vienkārši ir. Un es ar to esmu iemācījusies sadzīvot, pateicoties konsīleram. Jā, tas ir brīnišķīgs izgudrojums. Brīnišķīgs. Paldies par konsīleru. Jā, bet es arī droši vien, ka no sevis varu piebilst to, ka mēs arī mazliet aizkadrā pieskārāmies, ka gan tas konsīlers, gan tonālais, gan jebkas, ko tu no dekoratīvā uzliec, tomēr baigi svarīgi ir to visu arī dabūt nost vakarā un neaiziet skaistai gulēt, vai ne? O, jā, tas ir diezgan traki, ja tev sanāk pamosties ar kosmētiku nākamajā rītā, tad tā, to tev vēl... Nē, es nenotīri kosmētiku, tikai neco. Nē, kosmētika vienmēr ir jānotīra un āda ir jāļauj elpot un īstenībā, ja pat uz sejas pa dienu nav bijusi kosmētika, tāpat seja vakarā ir jānotīra vai ar, nezinu, micelāro ūdeni vai kaut vai ir vienkārši ūdeni jānomazgā, jo tomēr tā piesārņojums ārā, putekļi, viss kaut kas. Un tās vatītes var paskatīties, kas mums ir apkārt, vai ne? Leldē, es nevaru iztēloties, kas tas tāds varētu būt, bet zinot, ka mums katrā ir nu, lielākoties pietiekami paškritiska attieksme pret sevi, vai tevī ir kaut kas tāds, kas tev kādreiz ir traucējis, nepaticis vai nepatīk šobrīd? Ko tu gribētu mainīt? Nu, klau, nu mēs runājam tieši par to, ko es arī mainīšu. Mani burvīgi acu plakstiņi. Nu, es saprotu, ka cilvēki uz mani skatās un domā, nu, ka es esmu izkūkojis prātu. Bet tā tiešām ir, es jūtu, ka man tie acu plakstiņi, viņi kaut kā, nu, tā ir iedzimta lieta. Manai mamai arī ir tādi, man ļoti šī te niance manā vizuālajā izskatā nepierina un nulūk, un tad es tad beidzot to ņemšos darīt un labot un mainīt. Un tās prognozes tur ir tādas diezgan iespaidīgas, ko sola šīs procedūras rezultāts. Jā, es sapratu no daktaras, ka tas ir tāds alternatīva, lai neiejauktos ar skalpeli, tad nav jāveic plastiskā ķirurģija un jā, efekts būšot. Es nezinu, kāds būs. Nu, tad jau mēs redzēsim, mēs pat esmu īstenībā ļoti satraukti, bet es domāju, ka visam jābūt ļoti labi un pat labāk. Un kas ņemot vērā tavu profesiju un aizņemtību arī nav mazsvarīgi, ka pēc šīs procedūras nav tik sarežģīts un ilgs tas atjaunošanās procesu. Rehabilitācijas posms, jā, neesot vispār nekāds. Es procedūra ilgs, ja nemaldos stundu. Stundu, jā, un pēc šīs stundas es varu iet, kur man ir jāiet, likt kādu make-upu vai nevajag. Kaut uz skatuvi. Un kaut uz skatuvis, jā, tā kā... Tas ir ļoti labs izgudrojums. Nu, es gaidu ar nepacietību, kā tev būs klājies jā. Un galvenais, jā. Kā tas izskatīsies. Kā tas izskatīsies, jā. Lelde, es esmu atnākusi ar dāvanu. Jē. Un es ļoti labprāt tev to pasniegtu, lai tavi garie nesteidzīgie rīti iegūst vēl jaunu jēgu un varbūt tu vari arī paspēlēties ar mūsu ādē tik ļoti nepieciešamo C vitamīnu. Ne tikai tādēļ, ka ziema tuvojas vispār visos gadalaikos būtu forša un Eucerinam ir brīnišķīgs produkts ar iedarbīgu C vitamīnu, ar arī hialuronskābe un aizpildam sīkās grumbiņas. Kuru nav un kuras ir. Jā. Tā, ka lūdzu lieto uz veselību. Nu, super, nu liels tev paldies. Es esmu pazīstama ar Eucerinu. Tikko izgāju vienu kursu pie viņiem. Ļoti labs atsauksmes, tā kā liels tev paldies. Jā, lai tev labi nodar. Jā.
nav analoģiskas kaut kādas procedūras, estetiskas medicīnas, kuras atļauts taisīt tieši uz pašā acu apgabalā, ja? Nu ko, termāžu tikko veicām. Ļoti labi. Prieks jūs esat, jā, man tā apusēji. Mēs jau redzējāmies. Jā. Un šodien ir tā diena, kad mēs sarunājam, ka taisam procedūru. Jā. Tūdzu sežamies. Paldies. Jā. Tad, skatoties uz jūsu kartiņu, es sapratu un redzu, ka nav nekādu ierobežojumu, nekādas kontraindikācijas, lai veiktu šo procedūru. Jā? Ja pacients atrodas labā stavoklī, tad mēs varam stākt, nu, sakt bišķiņ, varbūt parunāsim par kaut kādām niansēm pēc procedūras. Jūs varat dzīvot tā, kā dzīvojat iepriekš. Šodien uztaisam procedūru. Mm-hmm. Iespējams būs neliels apsartums, bet tas ļoti rēti var parādīties, bet ja būs, tad pacients var lietot pēc procedūras mitrinošu krēmu. Par pārējām lietām nav nekādu ierobežojumu. Ja, cik tas ir unikāla procedūra, par kuru ir zināms, ka pacientam nav rehabilitācijas periods un viņš pēc procedūras var palikt aktīva sociālā dzīve. Ideāli. Ir arī darba standārts kāds. Obligāti taisam bildes pirms procedūras, lai nofiksētu rezultātu, kuri ir kā tāds pirms procedūras. Un pēc tam es ielūdzu obligāti pacienta atrasties un atradīties pēc aptuveni 3 mēnešiem, lai mēs varam nofiksētu objektīvi izmaiņas, kuras notiek pēc procedūras. Mhm. Ja? Nu, tad jau tiksimies ziemā. Jā, pirms jaunā gadā. Pirms jaunā gadā ar labām ziņām un jūsu apmierinātību. Ja? Daktere, es ļoti gribētu jums pajautāt, kā notiks procedūra un vai es jutīšu diskomfortu, vai man sāpēs vai nesāpēs, kā tas būs? Procedūru var veikt uz dažādām ķermeņa vietām. Mūsu izvēle ir seja un konkrēti acu zona. Attiecīgi uz acu zonu gribu pateikt, ka tas ir diezgan delikāta zona un mums nepieciešams aizsargāt acis. Sakarā ar to drošības nolūkos mēs izmantojam speciālas lēcas. Pacientam uztraukties nevajag, tāpēc, ka tas ir ļoti labi atstrādāts process un tas notiek ļoti, ļoti atrikt. Mēs izmantojam lēcas procedūras laika, pēc tam mēs viņus izņēmām. Lēcas, tā kā mēs ieliksim atstiņās iekšā? Jā, tas drošības nolūkos, ja pat cik nav analoģiskas kaut kādas procedūras, estetiskas medicīnas, kuras atļauts taisīt tieši uz pašā acu apgabalā, ja? Bet mēs to darām. Ja? Izmantojam obligāti pret iekaisuma pilienus pirms lēcas izmantošanas un pēc. Tālāk es apzīmēšu jums darba zonu. Procedūras laikā regulāri izmantojam speciālu atvesinošu gēlu, lai mazināt kaut kādas nepatīkamas sajūtas. Iespējams, procedūra būs nedaudz sensitīva. Kāpēc? Tāpēc, ka procedūras būtība ir kolagēna sildīšana. Un daži no pacientiem, atkarība no tā, kā viņam struktūrēti īpaši receptori āda, viņi var just šo temperatūras palielināšanos. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Bet tas ir droši, tas ir ļoti labi atstrādāts un pacienti mm-hmm. var neuztraukties. Un man ir vēl viens jautājums.
Cik laikietilpīgi būs šī procedūra? Acim nebūs ilgi, pat cik zona neliela. Tur ir diezgan stingrs protokols katrai ķermeņa zonai, un tur būs noteiktas impulsu daudzums. Ja? Mēs viņam vajag šīs impulses vajag korekti sadalīt uz pusēm. Ja teiksim, visi iet pēc plānā, tad pakāt stundu 15 ar sarunu, ar zīmēšanu. Jāiet runa par citām zonām, par ķermeņam, pat uz ķermeņa vai uz sejas. Tur būs vairāk impulsu un laiks bišķiņ ilgāks. Ja? Un arī, kad mēs strādājam acu zonu, mēs izmantojam varbūt mazākā izmēra uzgalīti un nu, varbūt siltums nav tik jūtīgs kā uz ķermiņa. Acis diezgan maz sensitīvs. Un vēl man tāds jautājums, kad es varēšu sākt pamanīt kādus rezultātus? Ir interesants jautājums. Rezultātu var redzēt uzreiz. Bet tas nebūs īsta termāža rezultāts, tāpēc ka īstais rezultāts, kas ir kad mēs gaidām īsta termāža, tas ir kolagēna atjaunošanas, ja? Bet šis bioloģiskais process sāksies vēlāk, ja? Bet pacients var redzēt uzreiz, ja viņam nu, diezgan jauna āda un kvalitatīva kopšanas. Tālāk sākas atjaunošanas process un aptuveni viss labākais rezultāts mēs redzam pēc diviem, trim mēnešiem. Rezultāts var turēties līdz pusotru diviem gadiem, un tas arī ir atkarīgs no veselības stāvokļa un kaut kādām fizioloģiskām niansēm pacienta ādā. Galvenā no veselības, ja? Vai būs grūtniecība vai nebūs, tur ir nu, kaut kādas nianses. Burvīgi! Manuprāt, es esmu uzzinājis visu, ko es vēlējos. Stunda 15, jā, jūs teicāt, un pēc šīs stundas 15 man būs jau cits izskats. Pēc stundas 15, jā. Nu, labi, kāds varbūt vēl jautājumi jums iespējams būs? Tad man tāds jautājums, no cik gadu vecuma ir, nu, nevis ieteicams veikt šo procedūru, bet vai ir kādi vecuma ierobežojumi, teiksim tā? Nu, ziniet, ir tā, kad pie mums atnākt uz šo procedūru, kā pacientam vajag atnākt, mēs apskatāmies obligāti acis struktūru, tas ir svarīgi, un pirmās novecošanas pazīmes, ja, ir citas metodas estetiska medicīnā, kurām mazāk maksā, kurām ir teiksim, vieglākā gaita un nevajag, teiksim, atnāk obligāti uz termāža. Ir gadījumi, kad termāža var kombinēt ar citam procedūram, tas ir iespējams. No kada vecuma, nu, kad ir pirmās novecošanas pazīmes? Līdz kādam vecumam, tas ir arī diezgan individuāli. Nu, oficiāli kā rekomendācija ir tāda, ka līdz 65 gadiem, bet mūsu praksē bija gadījumi, kad uz ķermeņa vai uz sejas apakšējai daļai veicam procedūru cilvēkiem, kam bija lielāks vecums. Ja? Šī galvenais moments ir ādas stavoklis un kopīgais veselības stavoklis, kad medikamenti lietu pacients. Mēs neņēmām galvenā kontraindikācija, tas ir onkoloģiskas saslimšanas, kaut kāds akūti iekaisumi darbā zonā, arī neņemsim grūtniecību, neņemsim un attiecīgi uz acu plaksteņu nostiepšanas. Ja, tur ir tā nianse, ja pacients uztaisīja plastisku operāciju un viņš grib tam, pēc tam veikt termāšu procedūru, mēs ne īpaši iesākām. Mm-hmm. Ja, tāpēc, ka mainās struktūras, dabiska, ādas dabiska struktūra, sakarā ar to rezultāts mazāk prognozējams. Mm-hmm. Man tāds jautājums, mēs šo procedūru veiksim, pēc tam kādus kremus es varu lietot, drīkstu, nedrīkstu lietot, kādu tur ir ierobežojumi? Nekādu ierobežojumu. Nekādu.
Būs papildinājumi, ja? Būs kad papildinājumi. Nē, vienkārši es esmu ieradusies ar dāvanām, ja? Man lūk, te ir šāds te Eucerin krems. Un es gribēju noskaidrot, vai es drīkstēšu lietot šo kremu. Super, super, super izvēle. Yeah. Ja? Tas ir tieši tas, kas jums būs nepieciešams. Pirmā komponenta, tas ir hialuronskābe. Viņa būs kā kompensējošais komponents. Pagaidām jūsu fibroplasti būs spējīgi producēt pilnvērtīgu kolagēnu. Ja? Pēc tam jūsu vecuma organismam vieglāk pašām darīt, kas ir nepieciešams. Un C vitamīns, tas ir lielisks komponents, lai aktivizēt un intensificēt šo procesu, pa cik viņš skaitas, kā koferments, kolagēna atjaunošana. Ja? Tad divi nepieciešami komponenti, kuru ļauj jums izskatīties superiski. Un pagaidām būs īsta termāža. Rezultāts jūs varat veiksmīgi šīs krēmas izmantot. Excelenti! Māja trāpījusi simtniekā. Jā. Tagad būs laiks pašai procedūrai. Mm-hmm. Jā? Tā, kas no manas vajadzīgs? Jums vajag noņemt cepuri. Labi. Vispārējā būs mans darbs. Vispārējais jūsu rokās. Jā. Labi! Mm-hmm. Tuvējums rāda man nu, zonas, kuras man obligāti jāapstrādā. Ja? Apakšējā plakstiņa, gan augšējā plakstiņa. Ja? Obligāti grumbiņas ap acīm, viņi kļūst mazāki, mazāk redzami. Kā jūtaties? Vēl te viss kārtībā? Es esmu gandrīz vai aizmigusi šobrīd. Sākot darbu, es gribu izvēlēties optimālu jaudu, ar kuru jums būs komforts procedūras laika. Ja? Jūs varat just gan skaņu, gan siltumu. Siltums ar laiku var pastiprināties. Ja? Jūsu uzdevums dot man ziņu vai parādīt ar ķermeņa signālam, ka tas jums ir komforts. Varam sakt. Uh-huh. Es regulēšu jūsu sejas pozīciju. Uh-huh. Nav sapīgi, sapratīt, ja, ka neliels spiediens tikai. Nu ko, termāžu tikko veicām. Izskatos es lūk šādi. Nu var redzēt jau uzreiz rezultātiņu, ne? Šim plakstiņam. Mm-hmm. Jā, nu lūk, tad 125 šāvieni augšā katrai acī un 100 apakšā. Es esmu tikko pēc procedūras, tikko. Godīgi, kā man gāja šitā, jā? Viens man, viens jā. Paldies tev. Tas morālais atbalsts īstenībā bija pat svarīgāks. Jā. Jo nu, man iedeva arī tāds pričendājs. Man iedeva šādu, ko mīcīt. Es domāju, no sākuma priekš, kam man tādu, bet vajag.
Un re, kur otrs šis bija vēl labāks. Viņš bieži vibrē. Vārdu sakot, es ar šiem te diviem, un, protams, ar tevi, ar tavu palīdzību izturēju, jo nav jāmalo, man nav nekas jāstāst, nepareizi procedūra ir. Nav spā procedūra? Nav spā procedūra, galīgi nav nekāds te spā, bet, nu, reku var redzēt to apsārtumu, bet tas arī ir viss, kas ir. Make-ups ir atļauts, krēmi ir atļauti. Viss ir atļauts. Viss ir atļauts, tā kā, nu, re, pats zvana, kāds varbūt piesakās uz šo pašu procedūru. Ko, labs rītiņš, kā man daktere ieteica, man ir jālieto, ne, daktere man neieteica, patiesībā māja man uzdāvināja, un es pavaicēju daktere, vai drīkst lietot, un viņa teica, ka jā, tas pat ir ieteicams, hyaluron filler C vitamīnu serumu no Eucerin. Un tad, nu, es te tik cītīgi lietoju viņu reku rītā, vakarā, un tad īstais rezultāts būs pēc 7 dienām. Pagājušas 2 dienas, man jau patīk. Tad kas būs pēc 7? Nu tā, ir pagājušas 48 stundas kopš procedūras, jeb 2 dienas, un jūtos es labi. Šeit nav ne apsārtuma, ne kā, un var redzēt, ka tiešām šī te plakstiņu āda ir savilkusies, kaut kur pazudusi. Tā kā ļoti forši. Es esmu ļoti apmierināta ar rezultātu. Un, kā teica daktere, īsto rezultātu finālu, jeb to, kā tas izskatīsies, varēs redzēt pēc 2 mēnešiem, bet jau pēc 2 dienām es esmu ļoti priecīga. Labi.